Sveicinu ikvienu Jēzus Kristus vārdā. Sveicinu rītā, kurš ir īpaši svētki. Kaut kādā ziņā tradicionāli mēs varētu domāt, ka skaļākie svētki visā baznīcas gada svētku gājumā. Tai plašā laikā šie svētki pārsteidzoši ievada kluso nedēļu. Man ir bijis jāuzdod daudz jautājumu sev, kāpēc tieši tā? Kāpēc klusā nedēļa? Vai saprotu, ka tā ir baznīcas tradīcija? Man ir grūti saprast, kāpēc tieši gavēnis, jā. Lai Dievs svētī visus tos, kas gavē. Jā. Un tai pašā laikā mums jāatzīst, ka kaut kādā ziņā nevienmēr sakrīt tas, pēc kā ilgojamies un kā jūtamies mēs, tur, kur ir klusums un tur, kur ir kņada. Tā mana sajūta un tas, ko mēs arī draudzes padomē esam runājuši, gribētos, ka pirms dievkalpojuma ir svētsvinīgs klusums. Un paldies, Rudolf, par šī rīta mūziku. Manuprāt, mūsdienīga un tai pašā laikā svētsvinīgi klusa. Nu jā, un tad tomēr tev ir tāda sajūta, ka kādam liekas, ka ir melodeklamācija un skan tās sarunas pāri pa visu baznīcu. Draugi, pirms dievkalpojuma parunājam ar Dievu. Tad, kad ir Dieva vārds, ļaujam, lai Dievs uzrunā mūs pēc dievkalpojuma. Pašlaik attālināti, bet cerams pēc pāris nedēļām diezgan tuvu varēsim. Es tā gribētu cerēt. Parunājam cits ar citu. Pirms dievkalpojuma parunājam ar Dievu. Nu, lūkšana laiks. Dieva vārds, ļaujam, ka Dievs parunā ar mums. Uzrunā mūs. Un sadraudzība. Neatņemama draudzes daļa sadraudzība. Tā daļa, kas mums nežēlīgi pietrūkst pašlaik, vai ne? Nežēlīgi pietrūkst. Bībelīga, neatņemama draudzes dzīves daļa sadraudzība. Viennozīmīgi. Bet mēģinam to tā, nu, organizēti darīt. Un organizēšanās arī šajā laikā mums prasa kaut ko tādu, ko mēs nekad neesam darījuši. Vismaz es savā vēsturē neatceros un neesmu lasījis vēsturē. Es nezinu visu baznīcas vēsturu un es nezinu visu mūsu draudzes vēsturu. Bet es vismaz neesmu nekur tā redzējis līdz šim, ka uz dievkalpojumu jāpiesakās. Kaut kur bija tas gadījums, ka bija baznīcas atvēršanas svētki un ka bija biļets pa 50 kapeikam caru laikā. Nu, tāpēc, ka arī mūsu baznīca vai kāda cita neatceros, tāpēc, ka bija tā doma, ka būs cilvēki ļoti daudz un tās 50 kapeikas tajos laikos likās liela nauda, nu, tas būtu liels ziedojums arī baznīcas uzturēšanai vai pat celtniecības pabeigšanai. Biļetes nepirksim, bet lūdzu piesakamies uz lieldienu rīta Kristus augšāmcelšanās svētku dievkalpojumu. Draudzes kancelējas sekretāra Laura Lapiņa. Tie, kas atcerēsies no galvas, es arī gribētu jūsu atmiņu. Bet telefona numurs 26380772. Ja jums ir mājās vecās dievkalpojuma programmiņas, tur arī ir Lauras telefona numurs. Piezvanam un pasakam, uz kuru no lieldienu dievkalpojumiem mēs gribētu būt. Pulkstens septiņos, pulkstens deviņos,
pulkstens 11. būs dievkalpojumi šeit. Nu, tie ir pašlaik trīs dievkalpojumi, kurus plānojam lieldienu rītā, Kristus augšanu celšanos svinot. Ejot atpakaļ. Piekdienas rīts, lielā piekdiena, pulkstens 11. dievkalpojums. Ceturtdiena, zaļā ceturtdiena, pulkstens 19. dievkalpojums. Ceturtdiena, zaļā ceturtdiena, protams, ar svēto vakarēdienu. Tā sajūta ir, ka tradicionāli apmēram 50-60 cilvēki ir bijuši. Tas ir tas, kā mums tiek atļauts būt šeit dievnamā. Aizvien dievnam ir tomēr Latvijā dievnams ir īpaši privileģēts pat līdz tam, ka bija speciāli laiki pagarināti nakts dievkalpojumiem, tā kā šajā ziņā mēs varam teikt, ka valdība, kuru mēs dažādi vērtējam, cenšas, lai būtu iespēja cilvēkiem atnākt uz dievnam. Jā, nevienā reizē, jā, nevienā dievkalpojumā. Jā, tā ir mūsu draudzes atbildība, tā esam trīs dievkalpojums. Bet paldies Dievam, klausieties, paldies Dievam, baznīcas durvis ir vaļā. Varam nākt uz baznīcu un varam lietot daudz dažādu citu iespēju. Pirms svētki, tas nozīmē ziņojumi gari. Varam lietot daudz dažādu citu iespēju un ar prieku skatos, ka svētdienas skolas bērni aizvien lieto iespēju slēpnis meklēt un paliek siltāks, un tas ir daudz vēl foršāk, vai ne? Bet tad, kad bija sniegs, tad atkal droši vien bija baigi izaicinoši, vai ne? Kaut kā tā. To var turpināt darīt. Pirmo reizi arī no šeienes iesaku draudzes locekļiem, kur jūs saņemt, un jums liekas, saite uz spēli. Ja jūs nesaņemt saiti uz spēli WhatsApp grupā, tad ieiet Facebooka lapā mūsu draudzes. Daudz ko jaunu var uzzināt. Garantēju, gatavojot jautājumus, ļoti daudz ko jaunu uzzinu. Forši ir, ka var atbildēt uz jautājumiem, un tu zini tās atbildes. Bet vērtīgi ir, ja tu esi nezinājis atbildi, tu var mierīgi apskatīties, ko tas nozīmē. Tādā veidā cilvēki Bībeli ir izzinājuši, un to, kas no Bībeles izrietoši diezgan sen. Ziniet, kas šis ir? Šitā te paciņa. Pirms otrā pasaules kara stabili, vecā druka. Šis ir tas, kas rosināja uz to spēli. Bībeles loto kartiņas. Vecajā drukā. Un šo to kādreiz arī mēs tajā spēlē tur ieliekam. Lietojiet to spēli. Vismaz trīs no jautājumiem ir Bībeles teksts, kurā ir jāievieto pareizie vārdi. Es teiktu tā. Spēle izspēlēta, trīs Bībeles panti izlasīti. Vai trīs Bībeles panti tas ir maz nedēļā? Ar garantiju, draugi. Starp mums draudzē. Ar garantiju. Ir daudz cilvēku, kur nedēļā nereiz nav Bībeli lasījuši, ar garantiju. Vidēji mēs lasām Bībeli ļoti maz, ar garantiju. Kāpēc es tik droši saku? Tāpēc, ka es paskatos uz sevi vidēji, īpaši tajos gados, kad es nebiju mācītājs. Man jāsaka, diemžēl, vidēji, es lasīju Bībeli ļoti maz. Ziniet, kad es lasīju visvairāk Bībeli? Padomju armijā. Tos divus gadus, kad es biju padomju armijā.
Mācītājs Edgars Mariss man bija iedevis savu vectētiņu doto jauno derību maziņu formātā, noplukušu, kur es turēju savā bikšu kabatā. Un armijas laikā salīdzinoši. Lasīju daudz. Nevajag gaidīt, ka būs kaut kādi izaicinoši apstākļi. Vajag gatavoties caur Bībeles lasīšanu un Dievu vārdu izaicinošiem apstākļiem pirms tie pienāk. Lietosim tās iespējas, kas mums ir. Un iespējas ir daudz. Tie bija ziņojumi. Dziesmu klausamies. Pirms dziesmas es nedaudz vēlos ko sacīt. Nedaudz gribu ar jums parunāt par mūsu emocijām un sajūtām, ko mēs jūs izjūtam ikdienā. Anna, kur ir Anna? Kādas emocijas tu bieži vien, tu vari iedomāties, ko tu izjūti bieži vien ikdienā? Nu, es nevaru iedomāties savu ikdienu droši vien bez prieka. Es arī tā domāju, ka neviens nevar iedomāties savu ikdienu bez prieka. Protams, tas ir emocijas, mēs katrs izjūtam ļoti dažādas ikdienā, vai ne? Bet prieks ir tas, ko mēs tiešām varam dalīt viens ar otru, kas, manuprāt, ir ļoti jauki. Sandi, kāda vēl emocija? Nu, es bieži sastopos ar piepildījumu. Piepildījums, labi, ļoti laba sajūta. Taču par to mēs šodien nedziedāsim. Laura, varbūt tu zini, par ko mēs dziedāsim? Nu, mēs dziedāsim vairāk par mieru. Jā, mēs dziedāsim par mieru, jo, manuprāt, tas arī ir ļoti svarīgi mums ikdienā, lai mūsos ir miers, lai mēs varam sajust mieru, ko mums dod debes tēvs, lai mēs varam lūgt pēc tā miera. Un, jā, un visas šīs emocijas mums ir vajadzīgas tādēļ, lai slavētu mūsu tēvu. Un tā kā šodien ir pupuls svētdien, tad mēs slavēsim mūsu Dievu arī kopā ar bērniem, jā? Jūs esat gatavi? Un tad dziedam ozanna mūsu debes tēvam. Bībeles lasījums, Mateja evaņģēlijas 21. Nodaļa, no nodaļas sākuma līdz 11. Pantam. Mateja evaņģēlijas 21. Nodaļa, no 1. Līdz 11. Pantam.
Un kad tie tuvojās Jeruzalemei un nāca pie Betfages, pie Eļas kalna, tad Jēzus sūtīja divus no saviem mācekļiem un tiem sacīja: Ejiet uz ciemu, kas jūs priekšā, un tūdaļ jūs atradīsit ēzeļu māti piesietu un pie tās kumeļu. Atraisiet tos un vediet pie manis. Un ja kas jums ko sacīs, tad sakiet, tam kungam to vajag, tūdaļ viņš jums to atlaidīs. Bet tas viss notika, lai piepildītos pravieša sludinātais vārds. Sakiet Ciānas meitai, redzi, tavs ķēniņš nāk pie tevis lēnprātīgs, jādams uz ēzeļa un ēzeļu nastu nesēs ēzeļa mātes kumeļa. Un mācekļi nogāja un darīja tā, kā Jēzus tiem bija pavēlējis. Atveda ēzeļa māti un kumeļu, uzlika tiem savas drēbes un sēdināja viņu tur virsū. Bet daudz ļaužu izklāja savas drēbes uz ceļa. Citi cirta zārus no kokiem un kaisīja tos uz ceļa, bet ļaudis, kas gāja viņam priekšā un nopakaļ kliedza un sauca: Ozanna Dāvida dēlam, slavēts, kas nāk tā kunga vārdā, Ozanna visaugstākās debesīs. Un kad viņš iejāja Jeruzalemē, visa pilsēta sacēlās un sacīja: Kas tas tāds? Bet ļaudis sacīja: Šis ir pravietis Jēzus no Nāceretes Galilejā. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Rēci krusts, tur Golgotā, Jēzus tur nomira. Tagad es atpestīts, Jēzus dzīvs, kungs augstībā. Alleluja, Jēzus nomira, Alleluja. Tur Golgatā grēkus man viņš piedeva grēkus man viņš piedeva tagad es atpestīts Jēzus dzīvs, kungs augstībā. Alleluja, Jēzus nomira, Alleluja, man tur Golgatā Jēzus nomira.
Kristus nomira. Alleluja, manis tei. Alleluja, Jēzus nomira, manis tei. Tur teikt, ka man nav jautājumu, un šī dziesma lika man par to pārliecināties. Man nav jautājumu, kas ir klusā sestdiena. Vai ne? Vai mēs varētu likt to aicinājumu, slavēsim Dievu, ja mēs nezinātu, ka Jēzus arī augšām cēlās. Bet tad, kad mēs zinām jau, ka Jēzus augšām cēlās, tad mēs varam teikt, slavēsim Dievu, jo Jēzus nomira. Un jā. Ir dziesmas, kuras izskan tā, ka rosina uz klusumu, bet klusumā, arī klusumā un bieži klusumā un pat biežāk klusumā runā Dievs. Un mēs ar bību noskaņosim savas sirdis, lai dzirdētu to, ko Dievs mums saka. Un jūs ziniet, ka visbiežāk es saku, ka par pamatu mēs lasīsim rakstu vietu. Šoreiz mūsu svētrunas pārdomas, ja tas, kā Dievs mūs uzrunā, būs saistīts ar visu Mateja evaņģēlija 23. Nodaļu. Bet kā tādu ierosinātāju, kā tādu ierosmi lasīsim Mateja evaņģēlija 23. Nodaļas noslēgumu no 37. Panta. Mateja evaņģēlijas 23. Nodaļa no 37. Panta līdz nodaļas beigām. Tur Jēzus stāv Jeruzalemes tūmā un saka šādus vārdus. Jeruzaleme, Jeruzaleme, tu, kas nokauj praviešus un nomētā ar akmeņiem tos, kas pie tevis sūtīti. Cik reižu es gribēju sapulcināt ap sevi tavus bērnus, kā visi sapulcina savus cālīšus apakš saviem spārniem, bet jūs negribējāt. Redzi, jūsu nams tiks jums atstāts postā, jo es jums saku, jūs mani no šī laika neredzēsiet tiekāms, jūs sacīsiet. Slavēts, kas nāk tā kunga vārdā. Āmen. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, paldies par to, kā tu mūs uzrunā. Paldies Dievs, ka tu mūs uzrunā tik dažādi. Lūdzam sveitī arī to, ko šajā brīdī Dievu vārds mums liks dzirdēt, un vēl vairāk svētī, ka mēs saprotam, un vēl vairāk svētī, ka mēs saprotam, kā tas maina mūsu dzīvi. To lūdzam Jēzus vārdā. Āmen. Sēdieties, lūdzam.
esot ārzemēs, man ir tāds nelāks niķis. Tad, ja notiek kaut kāda demonstrācija, es gandrīz vienmēr eju un piedalos tajā demonstrācijā. Dažreiz es nezinu, kas tur no... Un pārsteidzoši, ārzemēs cilvēki ir ļoti politiski aktīvi, un viņi sestdienās, tā ir regulāra lieta, pilsētas centrā, ja tu esi sestdienā, tā ir regulāra lieta ārzemēs. Kāds kaut ko demonstrē, kāds par kaut ko ir pārliecināts, kāds par kaut ko grib pārliecināt citus. Un man patīk iet tajā pulciņā un ar tiem cilvēkiem paiet kopā. Nu, nav piemērs adarināšanas vērts, bet man tas dažreiz liekas jautri. Man ir tāds iespējas, ka tajā palmsvētdienas, ko mēs saucam par palmsvētdienu, ka tajā rītā noteikti tur bija arī cilvēki, kur arī gāja kopā vienkārši, nu, viss iet, viss kliedz, viss notiek, aiziet, ejam mēs arī. Godīgi sakot, es nezinu, vai es vēlreiz kādreiz tā darīšu ārzemēs, ne tāpēc, ka es nezinu, vai es kādreiz vēlreiz būšu ārzemēs. Kas to zina, kā tas būs? Varbūt, ka es būšu ārzemēs, bet varbūt, ka nē. Bet es laikam vairs demonstrācijās nepiedalīšos. Jo vismaz es nepiedalīšos, ja es neuzzināšu. Piemēram, Zviedrijā tur bija kaut ko tur pa plastmasu un kaut ko pa papīru un kaut ko, un tas bija jautri. Es pagājos gabaliņu ar tiem cilvēkiem. Un tad dzīve vai Dievs, nezinu, mani aplauza. Pēdējo reizi, kad es biju ārzemēs, tas bija Malta. Ho, demonstrācija. Es jautri starp demonstrantiem. Baigi lielā demonstrācija. Es arī. Es pat trāpu tur, kur filmē. Un es aplauzos. Jo tā demonstrācija bija par kaut ko tādu, kas tajā valstī, Maltā, bija izraisījis milzīgu rezonansi. Bija nogalināta kāda žurnāliste, kura bija rakstījusi par korupciju valsts varā. Vai par kaut ko tam līdzīgu. Nu, visādā gadījumā, jā, pirmām kārtām Maltā tas ir, tā teikt, pārsteigums, ka vispār ir korupcija. Otrām kārtām šī sieviete drosmīgi to bija darījusi. Trešām kārtām viņa bija nogalināta. Pavisam nesen, kādas pāris mēnešus atpakaļ man šķiet, es lasīju, ka Slepkavām ir tomēr spriedums bargs. Un tur cilvēki gāja demonstrācijā, tāpēc, ka laikam bija tā sajūta, ka netiks notiesāti tie Slepkavas. Un tā es sava fana pēc. Šī gandrīz grēksūdze. Iekļuvu vienā nopietnā demonstrācijā īstenībā. Un man būtu ļoti žēl, ja es tur būtu smaidīgs kaut kur kādā fotogrāfijā nofotografēts. Vai ir kaut kādas līdzības? Kaut kur kaut kas attāli, vai ne? Tie cilvēki, kas tur ar Jēzu palmsvētdienu, tie paši, pēc tam, pēc dažām dienām, kliedz sitviņu krustā. Neskriesim līdzi pūlim. Neskriesim līdzi pūlim. Un jā, ja vēl līdz šim es domāju, varbūt, ka es to tradīciju turpināšu piedalīties nezināmās demonstrācijās, tad pēc grēksūdes man jāsaka, nu nē, vairs to nedarīšu.
pūlim nevajag skriet līdzi, vajag piedalīties tur, kur ir daudz cilvēku, ja tā ir kaut kāda vērtība un tu apzinies, ko tu dari. Un godīgi sakot, ja es būtu sapratis, kas tur notiek tajā demonstrācijā, es būtu mieru tur piedalīties, bet bez smaidīgi ģīmi, vai ne? Tad, kad ir palmu svētdiena, tad vāu! Tur notiek lietas, tur visi piedalās, tur visi skrien un viss notiek. Un tad ir tās dienas, kuras mūsu tradīcijā paiet kā klusā nedēļa. Man ir prieks redzēt daudz bērnus šorīt, arī tos, kas sēž pie datoriem un skatās dievkalpojumu. Un parasti mēs esam pieraduši, ka pulpula svētdienas rīts ir tas rīts, kad arī bērni dzied, un mēs parasti sakam, bērni dod programmu, un pulpula svētdiena mums aiziet tādās noskaņās. Un viņas nav neatbilstošas, bet vai viņas ir pareizes, varētu uzdot jautājumu. Bet šodien domājot par to, ka iespējams nebūs bērni neviens baznīcā, es domāju, padomāsim par kādām nopietnām lietām pupola svētdienā atšķirīgām, nekā mēs to daram tradicionāli. Un vēlreiz, tas, ka bērni dzied, bērniem ir jādzied. Tas, ka bērni slavē Jēzu, varbūt visu vēl neizprotot. Ar savu prātu, bet viņi atkal jūt daudz vairāk nekā mēs, kas esam savus jūtas kaut kur noslēpuši. Bērniem ir jādzied, Dievs esi žēlīgs dot, ka nākošajā palmu svētdienā, pupola svētdienā bērnu var dziedāt. Bet šodien mazliet paiesim uz priekšu par šo nedēļu. Un mēs vienmēr esam pieraduši būt ceturtdienā, kur tiek iedibināts svētais vakarēdiens, es aicinu klātienē vai pie ekrāna vai atverot savu bībeli, izdzīvot lielo piekdienu. Nav augšām celšanās svētku, ja nav lielā piekdiena. Tas vienkārši nevar būt. Tu vienkārši nevar svinēt augšām celšanos, ja tu neesi bijis klāt tur, kur ir miršana pie krusta. Zaļo ceturtdienu mēs zinām. Lielo piekdienu mēs zinām. Klusā sestdiena. Ļoti skaidri saprotams. Kristus ir guldīts kapā. Sabats, tāpat jau nekas nenotiek. Skaidri saprotams, kāpēc tā sestdiena ir klusa. Un tad ir nākošā nedēļa, nākošā mūsu gadījumā izpratnē svētdiena, augšām celšanās svētki. Bet no pupula svētdienas, jeb palmu svētdienas, līdz ceturtdienai, atveram Mateja evaņģēliju. Mēs lasījām 21. Nodaļu, ja? Sākumu, kur ir palmu svētdienas notikums. Kas notiek pēc tam? Klusā nedēļa. Ko Jēzus dara? Tempļa šķīstīšana, jeb galdu gāšana. Klusajā nedēļā. Nolād vīģes koku. Jēzus, klusajā nedēļā. Noliek pie vietas tos, kuri saka, kā spēkā tu to dari. Līdzība par diviem dēliem. Līdzība par ļaunajiem vīnkoku strādniekiem. Līdzība par ķēniņu dēlu kāzām. Par došanu ķeizaram to, ko jādod ķeizaram.
diskusija ar saduķējiem par augšām celšanos, augstākā baušļa došana. 23. Nodaļa saruna ar rakstu mācītājiem un farizējiem, un tas būs tas, ko mēs studēsim. Ievads pagaidām tikai es prediķim. Pastarā laika zīme došana. Līdzība par 10 jaunavām. Līdzība par talentiem. Par avīm un āžiem. Tas viss ir tajā laikā, ko mēs saucam par kluso nedēļu. Nu, ja bija, nu, man godīgi sakot, ir grūti iedomāties, ka tas bija ļoti kluss, ka Jēzus tika galā ar naudas mijējiem, kuri ir templī. Pat, ja tas bija klusi, tas priedze jau ir, viņa ir jau. Protams, tas apogejs ir lielā piekdiena. Bet Jēzus lieto ļoti jaudīgi šo laiku starp savu iejāšanu Jeruzālemē un lielo piekdienu, nomiršanu pie krusta. Kas viņam dod šo rosmi, ierosmi, nu, ja mēs tīri cilvēcīgi domājam, vai kas ir tie notikumi, kas liek Jēzum rīkoties, sludināt, ļoti pārliecinoši. Tas, ka viņš saprot, ka pēdējā nedēļa vairāk nebūs laika. Diez vai. Bet ir viena liela izmaiņa. Tie cilvēki tajā pūlī, zinot vai nezinot, līdzi skrienot kaut ko atceroties, Bet viņi ir pateikuši kaut ko ļoti nozīmīgu. Viņi ir pateikuši Ozanna. Un tanī brīdī, kad cilvēki ir pateikuši Ozanna, kas nozīmē ko? Palīdzi mums tagad. Pie tam palīdzi mums tādā veidā, kā var palīdzēt vienīgi valsts vadītājs. Tanī brīdī, kad tauta Jēzum saka Ozanna, tanī brīdī visi politiskie un garīgie līderi trīc un dreb. Kas te notiek? Tiešām Mesija nāk. Tas pūlis, Zinādam vai nezinādam, saprastam vai nesaprastam, droši vien daudz vairāk saprastam, nekā mēs saprotam. Teica, Ozanna, slavēts, kas nāk tā kunga vārdā. Tas, kas nāk, tas mums palīdzēs. Viņš ir tas, kurš mūs izglābs, un viņš ir tas, kuru mēs tad, tāpēc, ka viņš mūs izglāba, turēsim par savu kungu. Oho! Cik tas ļoti izmainīja daudzas saprašanas. Un tad mūsu Bībelē, Mateja evaņģēlijas 23. Nodaļa, tas viss ir saruna ar rakstu mācītājiem un farizējiem, ar cilvēkiem, kuri ir garīgie līderi, tai pašā laikā arī savu garīgo līderību izmantojot kā politisko ietekmi. Un ne tikai kā politisko ietekmi, bet arī kā ietekmi uz cilvēkiem un visbiežāk kā manipulatīvu ietekmi uz cilvēkiem. Bet viņi aizvien ir garīgie līderi, viņi ir zinoši, viņi ir studējuši, mācīti, viņiem ir laiks to darīt, bet viņi visu šo gudrību izmanto diezgan neliederīgi. Un šajā klusās nedēļas pirmajā,
otrajā vai trešajā dienā Jēzus uzrunā rakstu mācītājs un farizējs. Un gandrīz katru lietu, ko viņš saka, viņš iesāk ar vārdiem vai jums. Un tas nav kaut kāds jautājums. Tur neturpinās. Vai jums nebūtu kāds padoms? Vai ļoti nesaprotami, kā to latviešu valodā tulkot, bet tā ar to ir tulkojis Gliks, un tā tas iet aizvien. Pēc tā vai dažviet es redzu ir izsaukumzīme, un turpinās teikums ar mazo burtu, vai jums, vai pār jums. Atklāsums grāmatu kādā vietā saka, tur ir viens vai, un otrais vai, un trešais vai. Apustuls Pāvils saka, vai pār mani, ja es nesludināšu. Laikam tas nav gluži lāsts, bet nu, tas ir nu, tāds vai par tevi. Un 23. Nodaļa Mateja evaņģeliā ir pilna ar šiem vai. Un šie vai mēs diezgan netipiski. Svētdienās līdz gavēņa laikam un jau gavēņa laikā domājām par svētlaimības apsolījumiem. Un šie vai, kas ir adresēti iepretīm rakstumācītājiem un farizējiem, ir, varētu teikt, sapāroti ar svētlaimības apsolījumiem. Es ceru, ka izdosies arī mums redzēt uz ekrāna tekstus, ja? Jāni. Ja? Tagad būs tas laiks, kad mēs iesim cauri tiem tekstiem. Mateja evaņģēlijas, 23. Nodaļa, 13. Pants. Vai jums, rakstu mācītāji un farizēji, jūs liekuļi, jo jūs aizslēdzat debesu valstību cilvēkiem, jūs paši neejat iekšā un neļaujat tiem, kas vēlas tur ieiet. Vai tādiem cilvēkiem, kuriem tā kā būtu dotas tās atslēgas, bet tie cilvēki nelieto tās atslēgas, lai atslēgtu durvis, bet lai aizslēgtu, un pie tam, lai aizslēgtu, kā mēs vēlāk redzēsim, nevis esot iekšpusē, bet esot no ārpuses. Visu zinoši, lepni par sevi, lepni par savu izpratni, bagāti, diezgan laikam turīgi arī materiāli, bet bagāti savā garīgajā pārliecībā, tādi ir farizēji un rakstu mācītāji. Kāds bija pirmais svētlaimības apsolījums? Ir tur redzams? Nē, tu rādi internetā tikai, jā? Ok, labi, neiet mums, nekas. Kāds bija pirmais svētlaimības apsolījums? Svētīgi garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Vai tiem, kur ir kruti un kur aizslēdz tās durvis ciet, lai cilvēki varētu debesu valstībā ieiet. Mateja evaņģēlijas 23, tiem, kam ir bībeles, tiem, kam ir telefoni, veriet vaļā. Mēs ceļosim starp Mateja evaņģēlija 23. Nodaļu un 5. Nodaļu. 23. Nodaļa, 14. Pants. Vai jums, rakstu mācītāji un farizēji, jūs liekuļi, jo jūs apriet atraitņu namus un liekuļojat ar garām lūkšanām, tāpēc jūs saņemsiet ļoti smagu sodu. Manipulēšana. Manipulēšana ar likumiem.
manipulēšana ar to, ka es te lūdzos un es pat aizlūkšu par tevi. Un īstenībā tas, ko Jēzus saka, apriet atraitņu namus. Kā viņiem tas izdevās? Dabūt ārā no atraitņu namiem visu to turībiņu, kas vēl tur bija palikusi. Kas to lai zina? Mūsdienās pseidokristīgā draudze. Ziedojiet, tad tik jums būs bagātība, tad tik jums būs veselība. Paklausieties, ja kāds grib ziedot šai draudzei, lai dabūtu sev bagātību un veselību, paturiet to naudu pie sevis. Paturiet to naudu pie sevis, nopērciet vitamīnus un izdariet kaut ko citu. Jā, vai Dievs svētī priecīgi devē? Jā, bet Dievs nesvētī nevienu manipulētāju. Ne ar 10%, ne ar 90%. Jūs nevarat manipulēt ar Dievu. Svētīgi pretēji, svētīgi tiem, kam bēdas, jo tie tiks iepriecināti. Dievs iepriecinās. Dievs ir iepriecinājis tevi, un Dievs grib iepriecināt cilvēkus caur tevi personīgi un caur tevi draudzi. Mateja evaņģelijas 23. Nodaļa 15. Pants. Vai jums, rakstu mācītāji un farizeji, jūs liekuļi, jo jūs pārstaigājat jūru un sauzemi, lai piegrieztu vienu cilvēku jūdu ticībai, un kad tas noticis, tad jūs padarāt viņu par Elis bērnu divkārt ļaunāku kā jūs paši. Šo saka mīlestības un žēlastības kungs. Vienu dienu pēc tam, kad viņš ir godināts kā mesija, pāris dienas, trīs dienas pirms tam, kad viņš sitīs pie krusta. Viņš saka, ah, jūs liekuļi, jūsu dedzība, un varbūt pat ne dedzība, bet dedzība, kura ir virzīta ne uz to, lai kāds nāktu pie Dieva, bet lai viņš nāktu pie tevis. Jūsu dedzība ir kaut kas tik nežēlīgs. Tā dedzība ražo legālismu un pat reliģisko terorismu. Dedzība, kura nav savaldīta. Tas ir kaut kas tik ļauns. Un ievērojiet, liekuļi. Ja pār tavu un manu dedzību nav Dieva kontrole, nav svētā gara kontrole, tad tā dedzība nodara pāri tev un nodara pāri tiem cilvēkiem, kas ir blakus tev. Jūs teiksiet, jā, bet svētais gars nāk ar uguni. Jā, bet dažreiz svētais gars nāk ar uguni, kas tavu stulbo uguni. Stulps izklausījās briesmīgi, jā? Šinī klusajā nedēļā Jēzus lieto to vārdu. Neredzīgais, stulbais. To uguni, kuru tu neredzi. Kādreiz tā svētākā uguns ir tā uguns, kas nāk pretīm tavai ugunī, lai apdzēst pa priekš to tavu aplamo uguni. Dedzība bez Dieva vadības, tas ir kaut kas tik nogalinošs. Ko mums kalna svētruna saka pretīm? Svētīgi lēnprātīgie. Jo tur, kur ir lēnprātīgie, viņi varēs uzrunāt cilvēkus un iemantot zemi. Lēnprātība nav vājums, lēnprātība nav slinkums, lēnprātība nav lēnība. Lēnprātība ir kontrolēts spēks. Mateja evaņģelijas 23. Nodaļa 16. Pants.
Jēzus turpina uzrunādams rakstmācītājus un farizējus. Vai jums aklie ceļa rādītāji, kas sakāt, ja kas zver, klausieties uzmanīgi. Ko farizējs saka? Ja kas zver pie tempļa, tas nav nekas. Bet ja kas zver pie zelta, tam tas jāpild. Hei! Ko jūs ar to gribējāt teikt? Un acīm redzot, nu, Jēzus nebūtu runājis muļķības. Jēzus neizdomāja neko, ko pārmest rakstu mācītājiem, kas patiesībā nebūtu bijis. Dažreiz cilvēki domā, ka treneris saka saviem sportistiem kaut ko tādu, kas īstenībā nav bijis. Es nepazīstu tādus trenerus. Treneri redz to, kas notiek, un aizrāda pamāca. Dažreiz cilvēki domā, ka mācītājs izdomā kaut ko, un tad viņš kaut ko nav jāizdomā. Daudz ko var redzēt. Un tas ir tas, ko Jēzus ir redzējis, un ko Jēzus ir dzirdējis, un ko Jēzus zina, ka rakstu mācītāji saka, ja kas zvēr pie tempļa, tas nav nekas, bet ja kas zvēr pie zelta, tam ir jāpilda. Kas tie pa dubult standartiem? Interesanti. Bērni, jūs ziniet, kas šitais ir? Ko? Ka melo? Pārsteidzoši. Šitais te visās paudzēs un pār visai pasaulē. Nu, ķipa, rakstu mācītāji saka, nu, ja tu pie tempļa esi zvērējis, tad jau īstenībā tev bija čuriki, vai ne? Nu, tas jau neskaitās. Ja pie zelta, pie zelta tas skaitās. Ko Jēzus saka kalna svētrunākā svētlaimības apsolījumu? Svētlaimīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības. Nevis pēc kaut kā, kam tu beigās pateiksi, čuriki, neskaitās. Bet svētīgi tie, kas izslāpuši pēc kaut kā patiesi. Pēc kaut kā īsta. Paēdināt ar taisnību un patiesību, nevis ar čurikiem. Jūsu jā, lai ir jā. Nē, lai ir nē. Mateja evaņģēlijas 23. Nodaļa, 23. 24. Pants. Vai jums, rakstu mācītāji un farizēji, jūs liekuļi, jo jūs dodat desmito tiesu no mētrām, dillēm un ķimenēm un atstājat bez ievērības svarīgāko bauslībā, tiesu, žēlastību un ticību. Šo jums bija darīt un to neatstāt. Jūs aklie ceļa rādītāji, kas odus izkāšat un kamieļus apriet. Tie, kas jūs pildījāt spēli, jūs zinat, ka viens jautājums ir par šo. Tie, kas jūs pildīsiet, jūs ziniet, ka viens jautājums jums jau ir atrisināts. Jēzus lieto salīdzinājumu, izkāšat odus un kamieļus apriet. Oho, kā tas paķēra farizējus, jo tie ir odi, jeb insekti, ir mazākie, nešķīstās radības, odus laikam par dzīvniekiem nevar saukt. Kamieļus ir lielākais nešķīstais radījums, dzīvnieks. Un Jēzus nenosoda to, ka viņi nodarbojās ar kaut ko mazāk nozīmīgu. Jēzus saka, jā, no tām ķimenēm un dildes, nu, kas ķimenes? Dildes. Ar ko atšķirās ķimenes un dildes? Labi. Ķimenēm un dildēm un mētrām, ķimenes ir pēc tam, ka dildes jau ir nokaltušas. No tā visu vajag turpināt dot to desmito tiesu, bet tie rodi. Kamieļus jūs aprīt, pat vispār garšu nesajutuši. Jūs noperties ar ķimenēm un dillēm, bet īstenībā, kam tur ir jābūt? Svētīgi, žēlsirdīgie, jo tie dabūs žēlstību. Pašķiram apakaļ, 23. Nodaļa, 23. 24. Pants. Ko vēl Jēzus saka? Jā. Tas pagaidām viss.
Tas, ko Kalns Vētruna mums saka, ja Jēzus saka, jā, piedošana, es pazudu bišķiņu. Jēzus saka, jūs ar tam mētrām, dillēm un ķimenēm nodarbojaties, bet tiesu, žēlastību un ticību jūs atstājat novārtā. Paklausieties, ja mēs salīdzinām. Mētras ar patiesību, dilles un žēlastību, ķimenes un ticību. Nu, nesalīdzinām. Un Jēzus nesaka, nē, vairs nekad neziedojat, ziedot nevajag, par ķimenēm aizmirstiet. Viņš nesaka to. Jā, to jums būs darīt, bet neaizmirstiet. Tiesu, žēlastību un ticību, jeb svērtīgi žēlsirdīgie, jo tie dabūs žēlastību. Mēs domājam par to, cik ir svarīgi, tad, kad mēs domājam par šo žēlsirdības apsolījumu, cik ir svarīgi, ka tās sirds ir atvērta un maiga un žēlsirdīga, jo tad viņi saprot ne tikai citu vajadzības, bet saprot arī savas vajadzības. Piedodiet, Jēzus saka, tad jums taps piedots. Esiet žēlsirdīgi, jūs saņemsiet žēlastību. Kaut kas pilnīgi savādāks, ko dara rakstu mācītāji un farizēji. Un kāpēc mēs par šo visu domājam, un kāpēc tas ir mūsu bībelē? Hei, te nav neviens rakstu mācītājs un farizējs. It kā. Un risks būt par rakstu mācītāju un farizēju nav tikai mācītājiem. Vai tikai tam, kurš sludina. Mēs katrs varam iekrist tajā, ka mēs kļūstam rakstu mācītājs un farizējs. Mateja evaņģēlijas 23, 25, 26. Vai jums, rakstu mācītāji un farizēji, jūs liekuļi, jo jūs šķīstāt kausa un bļodas ārpusi, bet no iekšpuses tie ir pilni laupījumu un negausības. Aklo farizēji šķīstī pa priekš kausa un bļodas iekšpusi, lai arī to ārpusi top šķīsta. Tad, kad es mazgāju šķīvis, ja viņi nav uzlikt uz citu šķīvi, tad tā apakša ir diezgan pat pa sevi, diezgan ok. Īstenībā, ja bļodas iekšpusi, taču vienmēr ir tā reāli, nu, ko vajag izmazgāt. Kad bļodas iekšpusi kļūst nešķīsta, Nu, tur it kā ir bijis ēdienas, bet tad, kad tas ir sastāvējies un sapelējis un sācis smacis, nav tā mūsu mājās. nu, es tagad nosacīju. Ok, vienalga, pirms ieliet jaunu ēdienu, vecā ēdiena palieks, ir, nav forši, nav šķīsti. Šķīstiet to, kas ir no iekšpuses, nevis tikai no ārpuses. Tur Jēzus bija tikko kā dabūjis. Hei, tavi zēni, tavi mācekļi, viņa ēda vārpas un pirms tam nebija rokas mazgājuši. Ko mums Kalns Vētruna saka, Jēzus? Svētīgi sirds šķīstie, sirds šķīstie. Un tad ir tas nesalīdzināmais, jo tie Dievu redzēs. Cik daudz mēs nodarbojamies ar to, kā tas izskatās no ārpuses, kā tas, vai tas labi spīdēs no ārpuses. Un patiesībā tas, ko Dievs grib, ir šķīstīt mūsu sirdi, pārbaudīt, testēt mūsu sirdi. Kā Dievs mūsu sirdi testē, kā viņš pārbauda, kā notiek tā šķīstīšana. Mēs esam radīti no vārda. Vārds bija vārds, un mēs tapām. Ar vārdu mēs tapām un ar Dieva vārdu mēs tiekam šķīstīti. Nekas cits nevar būt tā. Neatpestīti. Bet testēti, pārbaudīti. Tad, kad mēs jau arī esam atpestīti.
šī šķīstība, kad mūsu sirds tiek šķīstīta, tas nav vien kā mērķis. Tas ir tas, lai nepazaudētu mērķtiecību savā dzīvē. 23. nodaļas, 27. pants. Vai jums, rakstu mācītāji un farizei, jūs liekuļi, jo jūs esat līdzīgi nobaltētiem kapiem, kas no ārpuses izskatās jauki, bet no iekšpuses ir pilni ar miroņu kauliem un visādu netīrību. Tā arī jūs no ārpuses gan izrādaties ļaužu priekšā kā taisni, bet iekšpusē esat pilni liekulības un netaisnības. Vai ir atšķirības starp netīrajiem traukiem un kapiem? Vai šis turpinās tā pati līdzība? Jēzus teica, vajag traukus mazgāt arī no iekšpuses. Ne tikai, lai labi izskatās no ārpuses. Un tagad viņš runā, jūs, farizēji, esat līdzīgi kā nobalsināti kapi. Nezinu, kā tur balsināja. Izziņu tu varētu veikt, kā tas notika. Bet iekšpusē jūs esat pilni ar miroņu kauliem plus vēl visādu netīrību. Tā atšķirība ir tā, ka, ja mēs domājam par tiem traukiem, tad tur Jēzus saka, jūs esat tādi, kur gribat spīdēt citu cilvēku priekšā. Un tad, kad Jēzus runā jau par šiem kapiem, tad viņš saka, bet ziniet, vispār ar jums ir vēl sliktāk. Jūs ne tikai gribat spīdēt citu priekšā, bet jūs gribiet, lai tajā jūsu kapā iekrīt citi, jeb jūs gribat ievilkt tajā kapā, jo no ārpuses jūs uztaisat viņu baltu un skaistu, bet īstenībā jūs gribat ievandīt tur arī citus sev līdzi. Ko mums saka Kalnsvētruna? Svētīgi mieru nesēji, jo tie tiks saukti par Dievu bērniem. Tu esi saņēmis mieru, no Dieva tu vari dot tālāk. Ne svētais ūdens, ne svētās bildes, ne svētie rituļi, Ne svētie vienalga, kas nebūs pietiekami, lai tavas sirds būtu izmainīta. Labākajā gadījumā visas šais lietas var būt instrumenti. Labākajā gadījumā, sliktākajā gadījumā, tie var būt slikti instrumenti, kuri aprauj vītnes vai es nezinu, ko vēl izbojā. Vienīgi svētais Dievs. Caur savu vārdu var tevi šķīstīt. Mateja evaņģēlijas 23. nodaļa 29. pants. Vai jums, rakstu mācītāji un farizei, jūs liekuļi, jo jūs ceļat kapenes praviešiem un izgreznojat taisno kapu pieminekļus un sakāt, ja mēs būtu bijuši mūsu tēvu laikos, mēs nebūtu piedalījušies praviešu asins izliešanā. Jūs, rakstu mācītāji, sakiet, ja mēs būtu, mēs viņus nebūtu slepkavojuši. Gandrīz visi pravieši vecās derības. Gandrīz visi ir. Un tagad paskaisto pravieši, rakstu mācītāji un farizei atkal kopi kapus un ir paskaisto un saka, mēs viņus nebūtu slepkavojuši. Īstenībā. Tieši farizei un rakstu mācītāji visātrāk saprata. Ozanna! Izrādās, tas Jēzus nav tikai pravietis. Viņš nav tikai skolotājs. Izrādās, cilvēki viņu uztver kā kungu, kā mesiju, kā glābēju un kungu. Ko viņi uzreiz darīja? Viņiem jau tanī pašā vakarā bija sapulcīte, kā mēs varētu novākt šito. Un Jēzus viņiem saka, ha,
Jūs stāstiet, ka jūs praviešus neslepkavot, ja jums būtu toreiz jādzīvo 500 un vairāk gadus atpakaļ. Ha! Jūs taisaties Dieva dēlu noslepkavot īstenībā. Ko mums kalna svētrum saka? Svētīgi taisnības dēļ vajātie, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā un ar mēliem par jums runā visu ļaunu manis dēļ. Esiet priecīgi un līksmi, jo jūsu alga ir liela debesīs, jo tā tie vajājuši praviešus, kas pirms jums bija. Esiet priecīgi un līksmi. Vienmēr atradīsies farizei un rakstu mācītāji, kuri tevi lamās un par tevi sliktu stāstīs, ja tu sekosi Jēzum, jo viņi to darīja par Jēzu. Svētlaimība un vai jums? Vai jūs ievērojāt, kurš vārds visbiežāk parādās raksturojoši farizējiem? Liekuļi. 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 Pretīgākais. Pretīgākais, kas var būt, ir liekulīga pazemība, liekulīga savaldība, liekulīga ticība, liekulīga piedošana. Mīlestība nevar būt liekulīga. Bet visas šitās lietas liekulīgās, tas ir tik pretīgi. Mēs kādreiz bērnībā tādus saucām par pielīdējiem. Skolotāji! Ai, manu mīļo skolotāji! Pēc tam aizstūri. Nu, tā mai tuče, nē. Es to uz skolotāju. Godīgi? Būsim godīgi. Diezgan bieži mācītāji arī dabūna. Diezgan līdzīgi. Liekuļi. Tikko kā, kaut kur es sevi pieķeru. Kaut kas ir liekulīgs. Dievs, es negribu būt starp tiem farizējiem un visiem šitiem te. Velc mani atpakaļ. Dievs, lai strīdamies, dusmojamies, varbūt pat sagrēkojamies un sanaidojamies. Nedod Dievs, varbūt pat izkaujamies. Nedod Dievs, protams. To jums būtu atmest, bet vēl vairāk atmest liekulību. Liekuļi. Lai Dievs ir žēlīgs. Ka mēs kaut kā mēģinam izpelnīties ar vienu un otru ārēji pareizu darbību. Redzi, tad, kad tu esi garā nabags, tad, kad tevi ir nomākušas bēdas, tad, kad tu esi nācis pie tā, ka tev ir jābūt lēnprātīgam un izsalkušam pēc taisnības, tad, kad tu esi sajūtis žēlsirdību un piedzīvojis žēlastību, jo tev ir šķīstīta sirds, kura piedzīvojis mieru, un tu vari nest mieru no Dieva citiem, kuri ir nemierā, tad tomēr man un tev ir jārēķinās, ka tevi un mani un draudzi nav tik svarīgi par mani un tevi, bet par draudzi runās ļaunu un to apmelos. Un lai to dara, ja Jēzus dēļ, ja mūsu liekulības dēļ, tad mums ir jāatgriežās. Mēs gribam, lai svētlaimība izplatās. Un svētlaimības izplatīšanās ceļš
iesākas gara nabadzībā. Patiesā gara nabadzībā. Patiesā salaustībā. Un svētlaimības ceļš nenoved pie veselības, nenoved pie bagātības. Svētlaimības ceļš nenoved pie ārēji tīriem traukiem un balinātiem kapiem. Svētlaimības ceļš ved par reālo, dziļo dažreiz ieleju, pa patiesu pārbaudījumu ceļu un noved līdz godībai paradīzē. Tur, kur salausta sirds, nožēlo savus grēkus. Tā tiek mainīta no ārēju izpausmu demonstrēšanas uz reālām iekšējām pārmaiņām. Un šīs reālās iekšējās pārmaiņas nepiespīdīs nekādi ārēji apstākļi. Nekādi notikumi. Vienīgi tas, ka es apzinos, Dievs, es esmu garā nabags. Dievs, man ir vajadzīga tava žēlastība. Klusā nedēļa. Ziniet? Paliksim klusi. Bet ļausim, lai Jēzus mūs skaļi uzrunā. Lai tā ir mūsu klusā nedēļa. Arī tad, ja Jēzum ir jāsaka, vai tev, vai tev. Un saņemsim savu vai tev, lai atgrieztos pie tā, kur mēs varam saņemt to žēlastību, kas nāk caur svētlaimību. Klusā nedēļa, bet lai Dievs mūs uzrunā, ja vajadzīgs, skaļi ar vai tev, lai mēs varam atgriezties pie tā, ka Dievs, es atzīstu, es esmu garā nabags. Es atzīstu, ka tu mani var iepriecināt. Es atzīstu, ka man, kalpojot tevi, ir jābūt lēnprātīgam. Es atzīstu, ka es esmu izslāpis pēc taisnības un patiesības. Es gribu tavu zēlstību, lai būtu sirdšķīsts, un tad sirdšķīsts varētu nest to mieru, ko tu man esi nesis. Un, ja arī mani lamās, un ja par mani teiks, netaisnību. Tava vārda dēļ, tad tas tomēr ir nesalīdzināmi ar tavu kungs Jēzu gājienu uz krustu Golgātā. Ja arī par mani kaut ko ne tā teiks, tad liec man redzēt tavu gājumu uz krustu Golgātā. Āmen. Thank you.
Jēzu negod saimi, lai mēs reiz būtu godībā. Viņš viens cieš visu vainu, mans grēks uz viņa pleciem. Es kaunā redzu sevi tur, pie tiem, kas izsmējā. Viņš mīra manu grēku dēļ, nav cita ceļa nav. Un noliegsim savas galvas lūkšanā un pateicībā. Debes Tēvs, pateicos par šo Tavu mīlestību, kas ir cilvēciski nesaprotama un neizmērama. Un es pateicos, ka Tu dod pestīšanu savai tautai, saviem bērniem, ka mēs šodien Jēzu Kristu varam būt brīvi no grēka, no nāves, no pazušanas, no nepiedošanas. Un es pateicos, Kungs, Jēzu, ka Tu miri Golgātā mūsu dēļ, ka tas ir Tavs mīlestības triumfs, un tiešām, Kungs, dod arī šodien būt mums patiesiem, patiesiem mīlestībā, patiesiem attiecībās, Kungs, lai tiešām šī gaisma caur Taviem bērniem spīdētu šai pasaulē, jo tiešām šo gaismu pasaulē nevienmēr var saskatīt. Un mēs lūdzamies arī šajā brīdī par mācītāju Ilmāru Arāju, kurš atrodas Liepājas slimnīcā, un es pateicos, ka ir kādi veselības uzlabojumi, bet tu, Kungs, redzi, ka vēl ir nepieciešama šī dziedināšana, ir nepieciešama tava klātnība, un tiešām es lūdzos svētī Ilmāru un dod viņam spēku, dod gudrību ārstiem, lai tiešām šis ārstniecības kurs būtu veiksmīgs, svētīgs un būtu veselība sakārtota. Un tiešām es lūdzos arī vadi Ilmāru un dod arī viņam šajā brīdī sajust tavu klātnību un tavu mīlestību. Un mēs lūdzamies arī par Valtera Brālēnu Aivi, kuriem ir kādas veselības problēmas un garīgas problēmas. Un tiešām es lūdzos arī uzrunā Aivi un dod arī viņam šajā brīdī arī saprast, ko tu no viņa vēlies un ko piedāvā tavs vārds viņam. Un tāpat mēs lūdzamies arī par Valtera tēti Aināru, kuram arī ir gan veselības problēmas vai kādas dzīves jēgas meklējumi, Kungs. Un es lūdzos arī pieskaries Aināram
un uzrunā viņu kungs un dod arī viņam atbildes uz kādiem jautājumiem, uz kādām dzīves vērtībām, kurās viņš varbūt nav līdz galam ticis skaidrībā. Un mēs lūdzam arī par Romīti Benitu, kurā ir veselības problēmas, un es lūdzu arī pieskaries arī šai sievietei un dod viņai spēku. Es viņas lielais ārsts, labais gans un dziedinātājs. Un tāpat kungs arī svēti mūs arī šajā dienā un arī tajā laikā, kad mēs iziesim no tava namā, kad mēs būsim ģimenes lokā vai vēl kur citur. Un es pateicos, ka tu esi mīlestības, žēlestības Dievs, un tu mums aicini sekot tev. Āmen. Vēl viens ziņojums, svētku laiks, laiks, kad mēs gribam iepriecināt cits citu un savus tuvākos. Un tas ir arī laiks, kad mēs kā draudzi gribam iepriecināt tos ļaudis, kuri ir gados bagāti mūsu draudzē. Un tāpēc ir aicinājums jau pēc dievkalpojuma draudzes mājā. Draudzes mājā var satikt Santu, un Santa iedos jums paciņu, kas ir draudzes sveiciens mūsu gados bagātajiem draudzes locekļiem. Un to vajadzētu nogādāt pie tiem cilvēkiem, kuriem tas ir domāts. Un tā kārtība šajā reizē vēl ir tā, ka mēs nevaram apmeklēt cilvēkus, bet varam iepriecināt un nogādāt šo sveicienu no draudzes. Tā kā pēc dievkalpojuma draudzes mājā ieiet, lai dabūtu to praktisko sveicienu daļu, ar kuru iepriecināt draudzes locekļus. Lai Dievs svētī, ka arī to mēs piepildam ar prieku.
lūksim Kungu Jēzu, kā viņš mūs ir mācījis Dievu lūgt tā kopīgi sacīdami. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Kunga Jēzus Kristu žēlastība, Dieva Tēva mīlestība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar Tevi tagad un vienmēr. Āmeni.